Nu, ot, lai izgāstu līkumu, viņu vēl var sataisīt šito te lufti. Nevar ieraudzīt. Bet, nu, varbūt no šitā. Es kustos līdz tam rollerim. Nu, viņš kustās. Jāstāsta, man ir kā vēl viens motors, es apstīšos, varbūt atskrūvēšu vaļā, varbūt te ir gultnes jāmaina, man ir kaut kāda jauna gultne, tam dzinējiem nāca līdzi. Ielikšu jaunu gultni varbūt iekšā. Es pastīšos, cik viegli mainīt, jo tāpēc, kad ir viena lieta, es nezinu, vai viņā ir eļļa tai reduktorā iekšā. It kā jau vajadzēja varbūt būt. Jāatskrūvē vaļā, jāpaskatās. Ko es varu pateikt? Bremzes ir labas. Visi labā stāvoklī īstenībā diezgan vēl tās uzliks ir, bet, nu, šitas var redzēt. Gultnis ir pilnīgi beigts, pilnīgi. Un, ja pastāv dzinēji, kas ir izjaukts, paigā tumsa te kaut kāda. Kur, tad viņš vispār nekustās. Nu, tiešām ideāli. Un te es varu redzēt, kā man jaukt ārā. Reduktors skrūvējās šeit, un te eļļa arī laižās nost. Kaut kur eļļa, eļļa šeit jānolēj, šeit jāielē iekšā. Nu, šitas viss jāatskrūvē vaļā. Šitas arī jānoņem nost droši vien. Jā, savādāk nekas tur nebūs. Labi, ņemam nost. Es smagās artilērijas nekāpu. Ja nepaņem šitu, es domāju, viņš ir vaļā nenāk. Aprautu tikai skrūvis un viss. Šitie arī visi ir labi. Diezgan labā stāvoklī tās uzliks. Tam sajūgam aizmugurējiem. Tagad tik jāņem nost. Īstenībā ir tā, kad iekšā ir eļļa. Protams, ka viņa ir diezgan tādā, es teikšu pat laba. Viss šī to redzēt tādu tumšumiņu. Bet priekš tā, salīdzinot tajām lielajām manā rollerī, tur gan bija melna tā darva. Te tajā tādā ziņā ir diezgan ļoti laba. Jā. Motā. Nu jā. Šitais īstenībā ir tā, kad šitas minimāli kustās. Šitais, nu, diezgan. Viņu, cik es saprotu, ir jāņem okus prosas nost. Un tad uz turieni jādzen ārā. Šitām īstenībā gultnis. Šitien. Īstenībā ļoti labs. Vispār nekustās. Vispār ideāli. Oi, man kaut kur ir šaibīte nonākusi nost. O tā. O kur ir? Un viņi te nāk šeit. Droši vien. Te laikam nāk virsū. Tā, nu mazliet jāpasilda. It kā likās, ka nāks uz to pusi ārā, bet nekas tur nenāk. Uzsildīsim bišķīto fēnu. Un tad varbūt vispār gultnis iznāks ārā uz šito pusi, tad gan būs ideāli.
Uzsildīju. Viņš man nāk ārā. Protams, ka vēl nenāk. Ārā ir. Kur viņš ir? Es domāju, ka vēlāk es ar presi viņu noņemšu nost. Un te ir blīvslēgs. Tad varbūt to arī jānopērk jaunu jāieliek. Ja jau pie reizes maina. Tad to arī jāstās. Varbūt man ir jauns kaut kāds blīvslēgs. Jo man to, kur to dzinēju spirku, viņam bija točna, viņam bija savs blīvslēgs. 30 tonīņu prese un presējam ārā. Iet. Izrādās, man bija fakt gultnis jauns. Tieši tā kā vajag 620. Tāpat uz kastītes ir rakstīts 6204. Uz gultņa ir 620. Kur var redzēt. 6204. Bet viņš der. Jā, gandrīz samelojos. Te arī ir 6204. Viņš negrib rādīt. Arī 6204, jā. Un šitam arī 6204. Aktiņus ielikt iekšā, arī uzsildīšu. Un to blīvslēgu nemainīšu, viņš īstenībā ļoti labs. To jau blīvslēgs, tāpēc paliks tas pats. Es droši vien, kamēr es nopirkšu vēl kaut ko, nezinu. Labāk, lai paliek, viņš turēja, viss būs kārtībā. Bišķi, es dabūju palīdzēt viņam tā kā uzsist, bet tālāk viņš jau iegāja pats. Tagad tik jāpieskroja šitā detaļa. Un tad jau būs ideāli. Šitas laikam ir tas, kas gultni neļauj, viņš tā kā iznākt ārā. Ja gadienā viņš tur attaisās vai kas, lai viņš neizmaucās ārā. Pilnīgi jaunu gultni uzlieku. Rakstīts fag uz gultņa arī kaut kas bija. Drausmas. Nevar tā redzēt, man tā roka tā kā neturās. Viss reāli kustās. Kā var būt jaunas gultņas saliec un tev viss kustās. Labi. Salikts jau ir, ko darīt. Galvenais šitas, uzliekam šito, kas saprot tāds burtiņš, tas uz āru. Un tad ir vēl viena galvenā lieta, ja gadienā izņemam ārā šito, tad te ir jābūt plāksnītē, oku viņi man pielika tur klāt. Oku nokrita. Tādai mazai plāksnītē jābūt, viņai jābūt šeit. Un tad liekam virsū. Šeit iekšā. Tā. Ir. Tad liekam šito lielo zobratu. Arī ir. Un tad ir šitais te. Liekam šito virsū. Ir.
Un tad ir vēl viena lieta. Tad šitāda plāksnīte. Arī paplāksne tā kā. Viņai jābūt šeit. Lūku, šitajā pusē. Viena vienā pusē, otru otrā. Op. Un liekam virsū. Visi skrāmējam šito kopā. Jāsalē eļas, reduktora un viss, un būs ideāli. Un kur ir nav uzrakstīts tāda eļa jābūt, bet 90 ml jābūt iekšā ir. Un ja ir kaut kāda lielā šitā te šprice, tad tieši 90 ir 80, 90. Un tādu piesūkt pilnu, ieliet iekšā un viss. Tā, lai ieliešu šitādu tēļu, īstenībā viņa ir 90, GL4, 21 eiro, 22 eiro maksāja. Es viņu leju savam Tohatsu dzinējam 4-taktu reduktorā kājā viņu. Un tieši man ir 90 ml un leju iekšā viņu, cik tur ir parādīts. Viss. Un tādu eļu es leju. Es domāju, ka tur varbūt kaut kāds savādāka varētu būt, bišķīt varbūt tās tā, viss, kas ir tā, te varbūt mazāka vai kaut kāds 80, bet tā arī būs laba. Un spiežam iekšā. Tā ir Suzuki taisam čiku. Spiežam spricīt iekšā. Un uzreiz, nezinu, varbūt nāks ārā. Višķīt varbūt nāk. Nu, rakstīts 90. Lejam 90 un viss mums ideāli. Pirms parādīt. Viņa īstenībā ir siksna, kā viņi tur sauca, polīnī. Vajadzētu būt labai. Cik viņai ir? Kaut kāds 248, 006. Tas ir garums. Nē, kaut kāda vēl cipari ir. Vai man sēžas nost? No tāda apmēram visu es esmu salicis, viss eļļa ielieta, jāliek vāks un viss. Un tā, es viņu bišķīt saliku, jāuzliek ir gaisinieks otrā pusē. Bet šitai pusē, nu labi, kaut kā redzi, uzliku to zobrats iegāja tā kā vāka iekšā sēžā, it kā nekustās īstenībā, nu labi. Varbūt, ka tā ir jābūt. Nu, tagad ir ideāli. Viss ir salikts. Jāpieliek ir izpūtējis gaisinieks apakaļ. Šis tas un jāmēģina būs izbraukt līkums ar viņu. Pastīsimies, kā iet. Vot. Nu, vot, beidzot. Es ar viņu nolēmu izbraukt. Un šito mazo aparātu iet kā dūls. Īstenībā diezgan ņiprs. Man patīk. Šito te tūlīt apstīsimies, kā man sanāks. Īstenībā diezgan labi iet. Es tā kaut kāds 100 metrus jau pamēģināju diezgan normāli. Jā, vienīgais nav bremžu priekšā, bet aizmugurējās ir ideāli. Ja viss bremzē, viss strādā. Nu, aķi laikam vajag ielikt akumulātoru, tad gaismas parādīsies un tā, bet tā pa lielam viss ir baigi forši. Tūlītās tā, es pamēģināšu kaut kā nostiprināt telefonu, jo turēt un braukt tā ir kā ir. Vai? Lec jau viņš. Lec labi. Būs tik nenāk apakaļ. Nu, ko laigam?
vajag. Tas nekas.